Starptautiskais prasmju un profesionālās meistrības paaugstināšanas konkurss Euroskills notiek reizi divos gados dažādās Eiropas valstīs. Tiesības piedalīties šajā konkursā ir jauniem speciālistiem vai profesionālo skolu audzēkņiem vecumā no 17 līdz 25 gadiem. Ceļa zīme uz prestižo pasākumu jānopelna vispirms savā valstī, izturot nacionālo atlasi. Uzņēmumā Buchershörling Baltic tikās labākie metinātāji, kurus izvirzīja Latvijas profesionālās izglītības iestādes, divus no Rīgas trešās arodskolas un vienu no Ventspils tehnikuma. Šeit jaunieši pilnveidoja savu meistrību, gatavojoties nacionālajai atlasei. Eiropas sacensības savukārt, viņām ir noteikts ļoti augstas prasības, jo tur ir jāvar izdarīt daudz vairāk nekā skolā iemāca. Un tāpēc ir nepieciešams atrast uzņēmumus, kuros šie jaunieši var papildus mācīties un iegūt tās papildus prasmes. Jo ir tā, ka mūsu skolās tradicionāli var apgūt augstākās divas metināšanas veidus. Eiropas sacensībās prasa, lai viens cilvēks prot vismaz trīs tos metināšanas veidus un ar dažādiem materiāliem strādāt. Viennozīmīgi šī sadarbība mūsu skolai Buchershörling, tas ir viens no pozitīviem piemēriem Latvijā, kā vajadzētu strādāt profesionālai vidusskolai kopā ar uzņēmēju. Un jāatzīmē, ka Buchershörlings ir ļoti interesēts šai sadarbībai un arī nesas augļus, jo viņu ļoti lielu daļu no šī konkursa organizēšanas ir uzņēmušies uz sevīm, kā arī pieaicinot neatkarīgos ekspertus no inspekta. Mēs nodrošinām korektu un vienlīdzīgas iespējas jebkuram, kurš piedalās šajā konkursā. Ventspils tehnikuma sadarbība ar uzņēmumu Buchershörling Baltic ilgst jau ne pirmo gadu. Šeit audzēkņi aizveda savu praksi, bet pēc mācību pabeigšanas labākajiem tiek piedāvāts arī pastāvīgs darbs. Šajā gadā uzņēmums piekrita ne tikai atbalstīt konkursu, bet arī piedāvāja vērtēšanai kā ekspertu cilvēku no savu uzņēmumu – Buchershörling Baltic ražošanas vadītāju Induli Bērziņu. Prasības ekspertam arī bija augstas. Jābūt augsti kvalificētam speciālistam, jāpārvalda angļu valoda un jāatrod laiks, ko veltīt konkursa dalībniekiem. Iepazīstoties ar to, kas šos puišus sagaida Euroskill konkursā, tās prasības ir ļoti augstas. Faktiski prasības ir tādas, kādas varētu izvirzīt pret ļoti augstas kvalifikācijas profesionāļiem, bet mēs šajā gadījumā runājam par arodskolas audzēkņiem. Pirmā atlases kārta notika Rīgā, pēc kuras palika tikai trīs dalībnieki. Divi no Rīgas trešās arodskolas un viens no Ventspils tehnikuma. Latvijas eksperts un skolotājs Induls Bērziņš dosies uz Beļģiju kopā ar nacionālās atlases uzvarētāju. Starptautiskajās sacensībās jauniešiem vajadzēs nodemonstrēt savas iemaņas ar trījiem dažādiem materiāliem – alumīniju un divu veidu tēraudiem. Vajadzēja izgatavot trīs paraugus un eksperts tos pārbaudīs – kvalitāti un citas kritērijas. Tā jau ir pierasta lieta. Es šajā uzņēmumā strādāju jau trīs gadus. Problēmas nebija. Lūk, esmu jau viss izdarījis. Konkursā piedalos jo priekšnieks piedāvāja, un es neatteicos. Tā ir iespēja sev parādīt, un ja mani ievēros, tad varēšu labāk nopelnīt. Uzņēmuma inspekta pārstāvis, kurš bija arī tiesnesis visās atlases kārtās, bija apmierināts ar dalībnieku profesionālo meistarību. Šobrīd jau ir pilnīgi skaidrs, ka izvēlēties labākumus ļoti grūti, ka tie jaunie cilvēki ir patiešām profesionāli, un viņi zina, ko dara un kā dara. Kas bija visgrūtākais? Visgrūtākais laikam tomēr ir šī kaste, kur ir ar diviem veidiem, ar elektrodu, ar pusautomātu. Un elektrodas diezgan aizņem daudz laika. Jā, un ar elektrodu varbūt bija mazāk strādāts. Savus dalībniekus atbalstīt bija ieradies arī Rīgas trešās arodskolas direktora vietnieks Ilgūns Runģis. Tā kā viņš pats piedalās metinātā eksāmenu vērtēšanā, viņam patiešām bija liels prieks redzēt, kā notiek komunālās tehnikas ražošana. Šeit ir strādniekiem ideāli apstākļi radīt uzņēmumus. Vienkārši ir tāds, kur ir jābūt lieliskai ražošanai. Un līdz ar to arī audzēkņiem ir radīt, kādu viņu aiz audzēkņu. Viņi principā bijušie absolventi, skolotāji, kas gatavojās pirmo reizi Eiropas konkursam metināšanā. Vislabākais rezultāts atlases beigās bija trešās arodskolas absolventam Edgaram Kalesnikovam. Uz Briseli Edgars nedosies viens. Žūrijas locekļa kārtā viņam līdz dosies arī Buchershörling Baltic ražošanas daļas vadītājs Induls Bērziņš. Mazāk par puspunktu no Edgara atpalika Ventspils tehnikuma absolvents Maks Ignatovičs. Kopumā starptautiskajā pasākumā Euroskill šogad piedalās 450 jauno speciālistu no 25 valstīm.